Sveiki, mani sauc Sanita Rītoliņa, esmu 23 gadus jauna. Es dzīvoju Latvijā, galvas pilsētā Rīga. Esmu maija uzvarētāja. Kad es uzvarēju šajā konkursā, es biju ļoti laimīga. Es to atceros kā vienu no savām laimīgākajām dienām dzīvē, un es to nekad neaizmirsīšu. Šī konkursa organizācija bija vienkārši perfekta. Tā ļoti atšķirās no visām pārējām organizēšanām, kādas esmu savā dzīvē redzējusi. Bailamart Turki